1188, tavs uzticamais draugs. No satiksmes info līdz vērtīgiem padomiem. Un tagad 1188 tevi arī izklaidēs. Esot blakus slavenībām TV šovos. Ar slapju lupatu pa seju. Atklājot viņu dzīves priekus un likstas. Uz viņu ir jāskatās, viņa tās acis, nu kādas, jā, un... bet tu tak pateici, ka tu man iznīcināt. Izbaudot katru mirkli. Dariet to pa dievu, lai sieva var gulēt pa nakti. Kopā ar jauno 1188 ziņkāri radoši.